Svēto rakstu lasījums ir no otrās Mūzes grāmatas, 34. Nodaļas, kur sākot ar 29. Pantu, tā mēs lasam. Kad Mūzes nokāpa no Sīnaja kalna, abas liecības plāksnes tam bija rokā. Un nokāpis no kalna, Mūzes nezināja, ka viņa vaiks spīd. Jo viņš bija runājis ar Dievu. Ārons un visi Izraēla dēli redzēja Mūzu, un redzi, viņa vaiga āda spīdēja, un tie baidījās viņam tuvoties. Bet Mūzes uzsauca viņiem, un Ārons kopā ar visiem vadoņiem pievērsās viņam, un Mūzes ar tiem runāja. Pēc tam pienāca arī Izraēla dēli, Un viņš tiem pavēlēja visu, ko kungs ar viņu bija runājis, Sīnaja kalnā. Un kad Mūzes beidza ar tiem runāt, viņš savu vaigu aizsedza ar apsegu. Un ikreiz Mūzes gāja kunga priekšā, lai runātu ar viņu, tad viņš neņēma, līdz kamēr bija jāiet projām. Un tad viņš gāja un teica vēl dēliem, kas tiem ir pavēlēts. Izraēla dēli, ka Mūzes vaiga āda spīdēja. Un Mūzes atkal aizsedzis, līdz kamēr viņam bija jāiet runāt ar kungu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kad Mūzes nokāpa no kalna, kurā viņš bija runājis ar Dievu, Mēs lasam viņa vaiks savādi spīd, mirdz. Tik spēcīgi, ka tie, kas viņu ierauga, ir mazliet izbiedēti un jautājumi pilni, ko tas nozīmē. Bet pirms mēs varam runāt, ko tas nozīmē un mēģināt to saprast, droši vien, lai tuvoto šim tekstam, mums jāapstājas pie mazliet cita, it kā ļoti vienkārša, Daudzos gadījumos jau apskatīti jautājumi, un tomēr tas ir jautājums, kāpēc ir nepieciešami lūkšana. Un es šoreiz gribētu ļoti pasvītrot šo vārdu nepieciešami. Tas nav tas pats, kas, piemēram, ir labi, varbūt ir pareizi mācīties Dievu lūgt. Runa nav par to, kam ir jābūt, bet kā reiz par to, ka bez lūkšanas, bez šīs sarunas, kā ļoti svarīgi mūsu dzīves, mūsu esības aspekti, tā arī netiek satverti, apgūti vai pieredzēti. Un lai mēs varētu tā apjēgt, par ko ir runa, ir ļoti noderīga analoģija, ar cilvēku. Ko nozīmē, piemēram, iepazīt vai saprast kādu cilvēku? No, piemēram, kādu mūsu tuvinieku vai draugu. Nu, es nezinu, vai tas der draugiem un tuviniekiem, bet domājot par cilvēku kā tādu, nu, mēs varētu pieeģi šai lietai tā, kā mūsu laikmets Daudzām lietām mūs aicina tuvoties. Ja tev vajag izpētīt un saprast kādu lietu, tad tu tūdaļ ķeries pie metodēm. Pie tām metodēm, kuras mēs pazīstam kā zinātnisks, kā pašas uzticamākās metodes, kā iegūt patiesību. Nu, kas tad ir cilvēks? Nu, tā ir fiziska būtne. Cilvēks ir šis ķermenis, kas ir mūsu priekšā. Viņš sastāv no šūnām, no atomiem. Mēs gribam saprast, kas viņš ir. Nu, ķersimies pie pētīšanas un saprašanas. Ieliksim viņu kādā skanētājā, izpētīsim vissmalkāko uzbūvi, katru diedziņu un pavedienu viņā. Un rezultātā mēs taču varēsim sacīt, ka mēs šo cilvēku ļoti labi pazīstam. Īstenībā mēs par viņu zinām vairāk,
iespējams nekā šis cilvēks pats. Un tomēr mēs taču jūtam, ka šāda pieeja varētu nebūt pietiekama. Jo mēs zinām to no sevis pašiem, ka cilvēks ir tāda nu, duāla būtne, tā mēs varētu sacīt. Jā, viņam ir miesa vai ķermenis, bet šajā ķermenī, šajā miesā mājo tas, ko mēs saucam par apziņu. Un tā ir ļoti neparasta lieta. Apziņa ir tas veids, kā cilvēks redz un jūt šo pasauli. Ko un kā viņš domā, ko viņš grib, kam viņš tic. Un kas ir tas savādais, šī iekšējā pasaules pieredze uztver. Tā pa īstam ir pieejama un arī aprakstām tikai cilvēkam pašam. Es gribu sacīt, ka ir lietas, kuras par cilvēku var mēģināt secināt un saprast no ārpuses, bet tās svarīgākās lietas ir tādas, kuras cilvēks var tikai un vienīgi pats mums pastāstīt. Ir lietas, kuras mēs par cilvēku varam saprast tikai tad, ja mēs mācamies ar viņu sarunāties. Caur vārdiem mēs sākam otru izprast. Un, starp citu, tas ir visbiežāk tikai tāpēc, ka tie vārdi, ko otrs mums saka, tie izraisa mūsos kādas pieredzes un atmiņas. Vārdi jau neko nepalīdzētu, ja mēs paši nesaprastu kaut nedaudz no savas pieredzes, kas aiz tiem stāv. Un tāpēc vienīgais veids, kā tu vari iepazīt otru apziņu, otru dzīvu cilvēku, ir caur sarunu. Un šī saruna ir jēgpilna tāpēc, ka tev kaut ko saka kāds, kam ir līdzīga iekšējā pasaule un pieredze, kā tev. Un tas, ko viņš saka, to tu vari saprast no savas pieredzes un savas apziņas. Tā, protams, ir tikai analoģija. Un tomēr ļoti līdzīgi. Tas viss ir arī attiecībā ar Dievu. Vai ar šo realitāti kopumā, kuras daļa mēs esam. Redziet, arī pasauli mēs varam un mums vajag pētīt no ārpuses. Pēc noteiktiem likumiem, noteiktām metodēm. Ļoti daudz ko mēs šādi par pasauli varam uzzināt. Bet, kā tas būtu, ja mēs uz mirkli iedomātos, ka tā realitāte, kuras daļa mēs esam, ir pētām ne tikai no ārpuses, bet no iekšpuses. Ka tāpat kā mums ir kaut kāda iekšēja pieredze, kas ir pilnīgi savādāk nekā tas izskatās no ārpuses, ka tāpat tas ir arī ar Dievu, ar šo pasauli, ar esību kā tādu. Ka ir kaut kas, ko mēs no šīs pasaules nekad nesapratīsim, ja mēs nemācēsim runāt ar Dievu. Lūk, lūkšana ir tas brīdis, kad mēs sākam pievērst savu uzmanību, savu vērību, savu apziņu tam dzīvajam un personīgajam, kas ir visur un visā, un tomēr tas nav tas pats, kas šī taustāmā fiziskā pasaule un realitāte. Un atkal mēģinam mazliet aizdomāties analoģijas veidā. Ja mēs gribētu vēl ar vienu izpētīt cilvēku, nu, iedomājieties, ka cilvēks jūsu priekšā izaug milzīgi liels, vai mēs saraujamies ļoti maziņi. Cilvēks kļūst tik milzīgs, kā daudz stāv māja vai vēl daudz lielāks. Un mēs varētu tajā ieiet iekšā, ieiet cilvēku ķermenī un redzēt viņu no iekšpuses. Kā tur izskatās, kādas dažādas lietas un procesi tur notiek, sarežģīti, interesanti.
bet kamēr mēs esam vienkārši iekšpusē, tas mums neļautu saprast, ko tas viss, ko mēs redzam, īstenībā nozīmē. Mazliet līdzīgi tas ir ar pasauli, ar šo realitāti. Tā ir tik neaptverami liela. Mēs tajā dzīvojam, mēs tajā esam, daudz ko mēs redzam. Bet vai tāpēc mēs saprotam, ko tā īstenībā nozīmē? Kas ir tās saturs un jēga? Parasti vien atsevišķos mirkļos mēs piedzīvojam, ka tā pasaule, kurā mēs esam, sāk uz mums runāt. Nē, patiesībā ne jau pasauli, bet tas, kas ir aiz tās, tas, kas šajā pasaulē ir klātesošs. Un tie ir tie brīži, tie neparastie brīži, kad mēs sākam piedzīvot, ka Dievs nav tikai vārds, bet ka tā patiešām ir kāda dzīva īstenība. Gudra, saprātīga, labvēlīga pret mums. Mēs to sākam just īpašos pieredzes brīžos, bet vēlāk tā kļūst par mūsu pārliecību, par mūsu ticību. Ka esmu ne tikai es, kas domāju un saprotu un apkārt augsta un nejūtīga realitāte, bet ka aiz tās ir tas otrs. Tas, kurš ir daudz pārāks par mani, bet kura līdzību es sevi nesu. Un tieši tāpēc es varu viņu saprast, es varu sākt sarunāties ar viņu, kā līdzīgs ar līdzīgu. Šķiet, ka tieši tāda bija Mozus pieredze tur kalnā. Dievs atklājas kā kaut kas absolūti grandios. Kalns ir simbols kaut kam tik bezgala lielākam par mums. Bet cik savādi vārdi ļauj komunicēt lielajam ar mazo un mazajam ar lielo, tā it kā viņi būtu līdzīgi. Mozus pieredze kalnā un visa vecā derība, visa Bībele runā par to, ka Dievs nav mūsu prāta konstrukcija, ka tas nav kaut kas, ko mēs vienkārši izdomājam un kas ir daļa no zinātnes un skaidrojuma par šo pasauli. Dievs ir dzīvs. Tas ir kāds sarunu partners, kurš vēlas ar mums runāt. Un mēs varam runāt ar viņu. Ļoti bieži tā cilvēkiem ir lielākā pārēja viņu ticības dzīvē, viņu pasaules izpratnē, kur sākumā viņi dzird par Dievu un varbūt pat domā par Dievu. Bet redziet, kad mēs runājam un domājam par Dievu, mēs negribot attiecamies pret viņu kā pret kaut ko promesošu, kā nedzīvu. Un tas būtu tā, it kā mūsu klātbūtnē būtu kāda persona, kāds dzīves cilvēks, bet mēs ar kādu citu apspriestu, kas ir šis cilvēks, un piedodiet, vai viņš maz ir. Tā ir ļoti dīvaina situācija. Bet anī brīdī, kad sākas saruna ar to otru, situācija mainās. Tanī brīdī es sāku piedzīvot tādus aspektus, kādus līdz šim nezināju. Tiesa, tanī brīdī man vairs nav visa kontrola. Jo, redziet, tad, kad es ielieku kādu skanētājā, tad tas esmu es, kas mēģina visu noteikt un visu pateikt par šo cilvēku. Bet, ja es mēģinu ar otru sarunāties, tad man ir jāklausās, tad man ir jāveido attiecības, tad man ir jāpieredz, ka viņš man atklāja tikai tik, Un tikai to, ko viņš vēlas, un tikai tik, cik es esmu spējīgs dzirdēt un saprast. Jā, sarunā, es vairs neesmu vienīgais darītājs
Es pat vairs neesmu galvenais. Mēs runājam. Bet tikai tā, mēs sastopam nevis kādu nedzīvu, priekšmetu vai lietu, bet dzīvu personu. Un arī tā ir mūsu laika pieredze, ka pasaule, kuru mēs redzam kā nedzīvu un bezpersonisku, dzen cilvēku izmisumā. Jo redziet, mēs esam apveltīti ar šo apziņu. Mēs gribam saprast, mēs gribam redzēt jēgu. Bet ja mēs nemākam sarunāties ar Dievu, tad mēs konstatējam, ka mēs esam pasaulē, kur ir augsta, cieta, bezpersoniska. Un vai tad ir brīnums, ka tad cilvēks jūtas vientuļš un neredz jēgu? Tāda bieži vien ir mūsu sabiedrība. Protams, jā, citu cilvēku klātbūtne uz brīdi sniedz man tādu īslaicīgu atvieglojumu. Nu, kaut kā parunājoties ar citu cilvēku, es varu aizmirst to, ka būtībā jau pasaulē esmu viens. Bet daudz filozofi un domātāji to ir ļoti skarbos vārdos aprakstījuši. Kā tieši tad, kad viņi paliek vieni, viņi pēkšņi saprot, cik vientuļi viņi jūtas. Līdz nelabumam vientuļi. Šī pasaule, tik liela, es tik maziņš, tāds puteklīts, kāda jēga no tā visu. Dvēseli sajūtās tā, it kā būtu cietumā, ieslēgt viena pati, un nu pašai ar visu jātiek galā. Bet tam pretī ir tas, ko pieredzēja Mozus. Vispirms jau degošajā krūmā, kur kāds viņu uzrunāja, vārdā. Bet arī tagad uz kalnu, kur kāds ar viņu runā, vaigu vaigā. Uz to mūs aicina visa Bībeles atklāsme. Šeit atrodams nevis filozofu, nevis zinātnieku dievs, nevis tas dievs, uz ko mēs skatāmies no ārpuses un paši mēģinam saprast, kas tas ir, bet te atklājas dzīvais, personiskais, noslēpumainais un mīlošais dievs, kas runā ar mani, kas mani maina. Un tas pasaulē liek izskatīties pilnīgi savādāk. Pilnīgi savādāk. Un lūk, lūkšana ir mācīšanās šo iekšējo aspektu atklāt un lietot. Vispirms jau tā īsti atklāt to sevī, ka manī vispār ir šī apziņa, šī vēlme un iespēja pasauli saprast un redzēt un tajā būt. Bet tad, kad es esmu atklājis to sevī, tad caur to es mācos iepazīt šo pasauli. Mācos iepazīt to, kas ir aiz viņas. Kā kāds mistiķis ir skaisti to pateicis vienā teikumā. Kad es runāju, viņš klusē. Kad es klusēju, viņš runā. Un to var saprast divos veidos, gan tādā nozīmē, ka lūkšana ir saruna, kur ir vieta klusēt un ir vieta runāt. Bet, protams, arī to var saprast tajā lielajā nozīmē, ka dažkārt mēs esam tik ļoti aizņemti ar tām savām ikdienas lietām, tik ļoti iekšā tajos cilvēciskajos vārdos, ka vispār pat iedomāties, ka varētu runāt viņš, mēs vairs nespējam. Tāpēc Mozum vajadzēja kāpt kalnā, prom no ikdienas, prom no tās valodas un tām skaņām un trokšņiem, kuri patiesībā visu apslāpē. Jo lūgt nozīmē pārstāt skriet līdzi ārējām detaļām un mācīties uztvert lietas un šo pasauli kopumā. Tad arī rodas īstie vārdi, un tad arī atklājas īstā pieredze,
kas, kā jau sacīju, izmaina visu. Un to tik skaisti pasaka šī frāze, ka tad, kad Mozus bija runājis ar Dievu, viņa vaiks pēc šīs sarunas sāka starot. Tā staro seja vai vaiks cilvēkam, kurš ir dzīvojis tuksnesī, kurā likās nav nekādas dzīvības, man vienam pašam viss ir jāizdara, jāsaprot, jāpiedzīvo. Un pēkšņi tur tuksneša vidū viņš ir sastapis savu senu draugu. Viņš ar viņu ir runājis. Visu iespējams nav izrunājis. Visas atbildes nav saņēmis. Bet pati šī saruna liek viņam starot. Lūk, lūkšana ir aicinājums pārtraukt mēģinājumus sava drauga vietā visu izdomāt un viņa vietā visu pateikt, kas viņš ir un kāds viņš ir. Bet tā vietā parunāties, vienkārši pabūt kopā ar viņu. Un šī uzmanīgā, vērīgā klātbūtne ir tā telpa, tas kalns, ja gribat, kurā sastopas cilvēks, es un Dieva es un mans radītājs. Un šī saruna mani dziedina. Tā mani ārstē, tā man dod spēku dzīvot. Un tāpēc arī šajā kontemplācijas divkalpojumā mēs mācamies ievērot šos klusuma brīžus. Mēs mācamies lūgt. Neko īpaši nedarot. Lūk, nemēģinot domāt par Dievu vai vēl kaut ko par viņu dzirdēt un ieslīgt strīdos, vai tā ir vai nav. Bet esot kopā ar viņu. Šeit ir viņa nams. Viņš ir ne tikai šeit, bet arī šeit. Viņš ir šeit. Ir pienācis laiks mums tā pa īstam ierasties un mazliet apklust, lai viņš var runāt.